Daugavpils pašvaldība, atbalstot jaunos uzņēmējus, jau vairākus gadus rīko grantu konkursu Impuls. Arī šogad budžetā paredzēti 60 000 eiro, lai atbalstītu labāko un noderīgāko biznesa ideju īstenošanu mūsu pilsētā. Pieteikumus dalībai programmā var iesniegt līdz 17. maijam. Impulsa mērķis ir palīdzēt realizēt Daugavpilī interesantus biznesa projektus un radīt jaunas darba vietas. Piedalīties var Daugavpils komersanti, kas uz līguma slēgšanas momentu nav vecāki par 2 gadiem, kā arī Daugavpilī ne mazāk kā 1 gadu deklarētas fiziskas personas, kas granta saņemšanas gadījumā apņemas dibināt komercsabiedrību vai reģistrēt individuālu komersanta statusu savas biznesa idejas realizācijai. Iepriekš pieteikšanos sludināja vasarā, bet uzvarētājus paziņoja tuvāk gada beigām rudenī. Taču šoreiz, ņemot vērā situāciju ar COVID-19, bija nolemts uzsākt programmas īstenošanu pēc iespējas agrāk, tāpēc pieteikumi tiek pieņemti jau no 15. marta. Biznesa attīstības nodaļā norāda, ka šāds risinājums paver plašākas iespējas ideju īstenošanā un daži projekti varētu tikt īstenoti jau līdz šī gada beigām. Tas ir tiešām labs atbalsts uzņēmējiem pandēmijas izraisītās krīzes pārvarēšanai. Interese no jauniem uzņēmējiem ir liela. Daudzi piedalījās informatīvajā seminārā, kas norisinājās 23. aprīlī Zoom platformā, taču krietni vairāk ir to, kas vēršas pēc konsultācijām telefoniski, uzdodot konkrētus jautājumus par konkrētiem projektiem. Dažreiz runa ir par iepriekš iesniegto, taču sākotnēji neakceptēto ideju pārstrādi un uzlabošanu. Konkursa nolikums to neliec, un ir bijuši gadījumi, kad ideja tiek atbalstīta pēc trešās iesniegšanas. Pēc attīstības departamenta atzinuma šāda pieeja ļauj noslīpēt tiešām labas ieceres, kas sākotnēji varbūt nebija līdz galam pārdomātas, bet pateicoties speciālistu ieteikumiem, galu galā izdodas nonākt pie daudz labāka rezultāta un lielākas atdeves. Konkursa pieteikumi jāiesniedz līdz šī gada 17. maijam 2015. To var izdarīt personīgi Daugavpils pilsētas domas attīstības departamentā vai sūtot ar drošu elektronisko parakstu parakstītu dokumentu uz e-pastu. Nolikums un pieteikuma anketa ir publicēta pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Konsultācijas var saņemt attālināti pa telefonu vai e-pastu. Rezultātus ir plānots paziņot 21. jūnijā. Sīžetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domas sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.